Mūsu laiks skolā bija bīstam. Puiks visādiem spridzekļiem ņēmās, iekās no kara. Bija pat un mani daudz skolnieki zaudēja acis un pirksts un rokas un Dievs pasargi. Tas bija traģēdi, bet visi tie šaujami, visi tur maiz pie spilotas aerodroma. Tur varēja dabūt visu, ko tu gribi. Ja? Un tā bija ļoti bīstam un ilgas gadus ar to tur ņēmās. Bet puiks vienmēr uz dulībām bijuši, ja? Tas taču ir vairāk kā skaidrs. Nu. Kurš nav mēģinājis satīt no kļau lapam un sākt pirmo reizi smēķēt, pēc tam slikt dūšu un viss tā kaut kā, jo nezinu, visāds ir tāds gājis. Tāpat tas pamēģināja arī, es vēl atceros, man līdz šai dienai tā riepīgā garša mutē bija tāds zaļais piparmētra liķiers, drausmīgs kaut kā. Skola puiks, tam pērkiem pude un visiem slikt palikas pēc. Paldies Dievam, no viņiem gandrīz tikai viens palika, pat dzērēja pārējā, visi bija izauga kārtīgi cilvēki. Bet visi mēģinājuši, tādas dulības izstrādātas. Mums bija mīļākā nodarbība skolās, mums bija tāds gumijs ar cemītu un skuķiem aiz muguras, kā uzrāvu, ja? Ar to cemītu pa galvu. Nu, tā, viss tāds lietiņš strādājām.